Es Sigurds, kāds šodien datums? Jā, šodien datums, Karīna, ir 26. jūnijas, bet ir dziesma ar nosaukumu 25. Un šī dziesma vēsta par trakajiem piedzīvojumiem nebeidzamajā rokenrola dzīves ritenī. Nu, vismaz tā saka pats dziesmas izpildītājs, un šis izpildītājs ir dziedātājs Miks Galvanovskis, kurš šorīt ir pie mums viesos, un līdzās arī viņa mūzikālie draugi Kristens Kupčs, Jānis Narbuts, Mārcis Briška un Rudolfs Ozols. Sveicināti, kungi, šajā rītā. Labrīt! Ir prieks šeit būt 26. Redzēt, jā. Kā vasaras ritenis iegriezies? Ļoti labi. Viss ir kārtībā. Nu, es tieši vai prasīju, kas tad ir noticis? Nu, aizlīgojos. Bet, nu, kā saka, tā rock'n'roll dzīve, 25 un vēl esmu dzīves, notiek visādi. Un... Rock'n'roll forever. Kur pierādījums. Nu, svērku laiks nosināts un dziesma 25. Es saprotu arī, nu, skaidrot dažādas trakulības, piedzīvojumus, viss, kas piedzīvos, tā kā kaut kādā laika posmā. Jā. Nu, teiksim tā, ka viss kā šobrīd tiek dzīvots un tā, dažas teiks, varbūt nav pareizi, citi teiks, baigi forši, un es saku vienkārši, kā ir tā jādzīvo. Kā ir tā jādzīvo, bet tā ir tāda pašam sevis saprašana, apzināšanās par to, kas ir izdarījis, kas varbūt labāk, kas sliktāk, vai tur tāds dziļāks stāsts arī. Nu, tur ir, manuprāt, ka tieši nav dziļāk jāiedziļinās, ir viss vienkārši tik vienkārši, kā arī ir pateikts, vai ne? Nu, dažreiz gadās tā bišķi pat rāk aizstasēties, dažreiz sanāk arī padaudz pastrādāt un visādi, bet teiksim tā, ka tas dzīves plūdums ir tāds, un tad es mēģinu arī kaut kā šauciņam līdzi. Tu tā mēģini arī balansēt šeit šim divām vismaz pusēm. Tā starp rāko dzīvi un pareizo dzīvi. Jā, es saprotu, ka jā, mēs redzam fonā, ir tapis šis videoklips šai dziesmai, un es saprotu, ka tur trakulības arī netrūk. Ja? Tur arī bija jauni izaicinājumi, teiksim tā, ka ar cilvēkiem, kuriem es strādāju, bija ļoti brīnišķīgi ar viņiem sastrādāties, jo viņi izrādās ir tik pat traki, cik es, un es principā nevienu viņu trako ideju nenoraidīju, un tad arī beigās var redzēt, ka uz brīvības ielas degošā mašīnas jumta es esmu piesiets, vai arī, kā pat teiksim, Ušako kepu, ko es laižos lejā ar ratiņkrēslo pirotehniku piesrunāt, Tas ir labi, ka tik daudz traku cilvēks atteiks vienlīgi. Nav tā, ka tur varētu pēkšņi iebilst, pateikt, nē, es varbūt domāju šādi. Viss saskana, baigi aizdomīgi. Tas varētu būt pat dažreiz tas, kas nonāk galā. Gala produkts varētu būt pārāk traks dažreiz, es domāju. Jo, ja visiem piekritīs, tad tas var aizvest pie kaut kā, man liekas, tāda fascinējoša skaista. Un tajā pašā laikā tik pats šaura ir tā eja uz to jau pārāk lielu trakulību, manuprāt. Jā, nu... Acīm redzot, trakulības notiks arī visu vasaru, dažādi festivāli taču priekšā, ne gan Summersounds, gan pozitīvs. Jā, arī uzstāšos. Jā, tā kā viss notiek, un es saprotu arī, ka gada izskaņā albums? Tā šobrīd izskatās pēc visu, jā. Es jau gribētu rudenī, bet es negribu solīt tik ļoti, bet šogad man ir obligāti jāizdod albums. Kāda tur tā kopējā noskaņa tajā albumā būs? Nu tā diezgan roķīga, teiksim tā. Tavā stilā, vai ne? Diezgan, jā, manā stilā. Tavā stilā. Nu ko, prieks, ka padalījies ar šo stāstu, gan par šo dziesmu, gan par tiem turpmākajiem plāniem, un es labprāt tādā pozitīvā un tādā rock'n'roll stilā arī šo rītu kopā ar skatītājiem noslēgt rīta panorāmā. Sarunāts? Nu tad laižam, es domāju, ka piecelsim nevienu vienkājās. Lūdzu, laižam. Sāka atteiksies no tevis organi, bet
Bravo, lai pietiek trakulības atlikušajā vasarā, bet tā prātīgi, ja? Sarunāts.